Deputāti debatē, bet vairākiem simtiem jauniešu un viņu ģimenēm obligātais valsts dienests kļūs par dzīves daļu. Kas tajā tiks iesaistīti? Kā tas notiks? Kuri jaunieši no dienesta būs atbrīvoti? Un kādus labumus soli dienējošiem? Jā, arī ieskatu tajā visā mums pievienojas mūsu kolēģis Krišs Škāris. Sveiks, Krišs, lūk, izvirzījām jautājumu daudz. Cik daudz jau tavā rīcībā šobrīd ir atbildes un kādas? Jā, labvakar. Nu, pirmais varētu par starptautisko fonu pastāstīt, kā redzam kartē, vismaz lielākajā daļā mūsu reģiona valstu šāds obligātais dienests jau ieviests iepriekš. Nu, tāds nav piemēram Vācijā vai Polijā, bet ir mūsu Baltijas kaimiņu valstīs, kā arī visās kartē redzamajās ziemeļu valstīs. Un pavisam drīz šai saimei pievienosimies arī mēs Latvija. Uz ko mūsu valstī aizsardzības dienests attieksies, tas jāizdala divās sadaļās – brīvprātīgā iestāšanās un obligātie iesaukumi. Sākumā par brīvprātīgajiem. Te iespējams pieteikties gan vīriešiem, gan sievietēm, ja esat vecumā no 18 līdz 27 gadiem. Savukārt obligātā iesaukšana attieksies tikai uz 18 un 19 gadus veciem jauniešiem, kuri būs pabeiguši pamata vai vidējo izglītību. Ja cilvēks jau iestājies augstskolā, viņam būs tiesības dienestu atlikt līdz 26 gadu vecumam. Un tāpat jāpiemina, ka visi iesaukti netiks. Izvēle notiks būtībā tādā kā loterijas kārtībā. Aizsardzības ministrijā lēš, ka izvēle tiks izdarīta attiecībā pret konkrētu reģionu iedzīvotāju skaitu, lai visi izvēlētie nenāktu no, piemēram, vienas pilsētas. Būs arī atsevišķi izņēmumi. Tāda noteikti attiecībā uz diasporā dzīvojošajiem, un līdz 2027. Gadam tie neattieksies uz vīriešiem, kas dzīvo ārzemēs un kas par savu pastāvīgo dzīvesvietu informējuši arī pilsonības un migrācijas lietu pārvaldi. Savukārt vīrieši, kas savas adreses deklarējuši ārvalstīs, iesaukti netiks nemaz. Valsts aizsardzības dienestam ir arī vairāki veidi. Viens no tiem – 11 mēnešu pavadīšana Nacionālo bruņoto spēku regulārajos spēkos vai zemesardzes vienībā. Šis veids attiecas gan uz tiem, kur izvēlēsies valsts aizsardzības dienestā iestāties brīvprātīgi, gan arī tiem, kurus iesauks. Brīvprātīgiem būs iespēja vēl vairākām izvēles iespējām. Nu, tātad redzam kopumā 5 gadu dienēšanas zemesardzē iespējam arī pildot dienesta uzdevumus ne mazāk kā 21 individuālās apmācības dienu un ne vairāk kā 7 kolektīvās apmācības dienas katru gadu. Tātad šī dienēšana faktiski tiek izvilkta nedaudz garāk. Vēl viena opcija brīvprātīgiem ir arī 5 gadu rezerves virsnieku programma kādā augstskolā vai koledžā. No šiem nodalāms pavisam cits veids – civilās jeb alternatīvais dienests, un tas attieksies uz cilvēkiem, kuri nevar veikt militārās darbības reliģiskas vai citas savas pārliecības dēļ. Tāpat ir virkni izņēmumu, kādos gadījumos valsts aizsardzības dienestam personas nebūs pakļautas. Piemēram, veselības stāvoklis, tāpat arī, ja esat vienīgais bērna vai cita ģimenes locekļa aizgādnieks. Dienestā netiek iekļaut arī Oskara Kalpaka profesionālās vidusskolas absolventi, un bez tā izņēmumi attiecas arī uz citās valstīs jau iepriekš dienējušajiem. Un arī noteiktiem iekšlietu un aizsardzības jomā strādājošajiem, kā arī tiem, kuri sodīt par smagiem un sevišķi smagiem noziegumiem. Kad tad plānots pirmais iesaukums? Pirmajam brīvprātīgo iesaukumam tātad tas plānots jau 1. Jūlijā, un tur var pieteikties līdz maija vidum. Un pēc tam iesaukumi notiks regulāri divas reizes gadā, tātad nākamais 2024. Gada 1. Janvārī. Un kas ir vēl viena lieta, kas noteikti jāpiemina, šobrīd nav plānoti ļoti apjomīgi iesaukumi. Tiek paredzēts, ka piemēram pirmajā iesaukumā, kā jau to arī dzirdējām iepriekš, tiks uzņemta apmēram 300 cilvēku. Un tas ir krietni vien mazāk nekā bija plānots vēl pagājušās saimes laikā, kad iepriekšējiem parlamentam likumu pieņemt neizdevās. Vēl viena lieta, kas jāpiemina noteikti arī brīvprātīgiem dienestā noteikti savi ieguvumi. Piemēram, iespēja bez maksas studēt valsts augstskolā, tāpat vienreizēji 1100 eiro izmaksa un konkurētspējīgs atalgojums. Un jāpiemina arī tas, ka maksāts tiks arī tiem, kurus iesauks
tātad šajā obligātajā kārtā, tomēr šī samaksa plānot krietni vien mazāk nekā brīvprātīgajiem. Kā dzirdējām iepriekš sižetā, šodien par likumu plaši debatēja deputāti. Tomēr, ko par šo ideju domā paši jaunieši? Skatāmies. Nu, it kā tas ir labi valstī, es domāju, un nu, aizsardzība būtu, zin kā ir neko tas karš vai kas sākās pēkšņi. Bet nu, jauniešiem tas, es domāju, izbojā to gadu. Daudz ko var izdarīt. Es drīzāk domāju, ka tas būtu jādara tiem, kas nemācās un nestrādā, jo pretējā gadījumā tie tomēr ir 11 mēneši, kas tiek paņemti no cilvēka dzīves, un tas var ietekmēt gan karjeras izaugsmu, gan arī to iespēju iegūt izglītību. Grūti pateikt, vai vajag, bet man nav īsti iebildumi pret to. Nu, es domāju, ka ir jāļauj izvēlēties, kur vēlas. Tur bija arī man šeit iespējas strādāt aizsardzības kaut kādās citās jomās. Tā kā vienkārši ļaut izvēlēties un viņam būs labi. Man liekas, ka būtu labāk, ja tas būtu brīvprātīgi, varbūt, jo daudz varbūt grib mācīties, nevis tā kā iet militārajā mācībā. Es neesmu cilvēks, kurš būtu gatavs iesaistīties militārā konfliktā. Protams, es esmu par militāro dienestu, un es noteikti viņu iziešu, jo uzskatu, ka tas ir mans pilsoņu pienākums. Kāpēc, lai kāds cits NATO valsts karavīri aizstāvētu mūsu valsts teritoriju, ja mums pašiem nav savu pirmo aizsardzības līniju?